Labdien, man sauc Oskars Lūsis, rakstīts, un jūs esat atnākuši uz atvērto lekciju, un es ceru, ka nevienam nebūs garlaicīgi, jo galā eksāmens par šo nebūs, un tas nozīmē, ka nekāda satraukuma, kā sakās, nav pamata. Eksāmens un ieskaitpatiesībā ir jūsu profesionālā darbība, un tā jums ir katru dienu jāiztur. Es esmu pieaicinātais lektors, kurš vada informāciju tehnoloģijas, mūzikas, pedagogiem un arī kā izvēles priekšmetu. Tādēļ man uzrunāja, vai es varētu kaut ko interesanti jums informāciju tehnoloģiju jomā pastāstīt, parādīt. Un es ceru, ka es jūs varēšu vai nu ieinteresēt, vai vismaz salikt pa plauktiņiem tās lietas, kas šobrīd notiek. Šī prezentācija būs pieejama arī e-studijas vidē, tātad tur jums ir jāmeklē atvērtā lekcija IT izmantošanas studiju procesā. Šobrīd vēl viņa, man liekas, ka nav apskatām, bet jau ir ieviet, tad vienkārši nav ieslēgta iespēja attiecīgi redzēt šo lekciju. Es ceru, ka mēs tiksim apmēram līdz trijiem cauri, bet nu, es nevaru apsolīt. Ja? Bet, ja kādam ir jāiet prom, tad droši durvis netiks aizslēgtas. Tad, kas attiecās uz informāciju tehnoloģijām, tad patiesībā sakot, mūsdienu process ir pilnībā mainījies. Tā, mums ir redzams, viss. Ko es ar to saprotu? Patiesībā mēs dzīvojam dubult dzīvi. Mums ir dzīve, kas ir reālajā dzīvē, un mums ir dzīve, kas notiek virtuālajā vidē. Mēs saņemam e-rēķinus, lietojam e-vides, rakstam e-pastus, parakstamies ar e-parakstiem, un tā tālāk un tā joprojām. Ja sanāk, varbūt informācija tika meklēta ar avīžu, žurnālu, starpniecību, galā studentiem un pasniedzējiem, tā skaitā vajadzēja doties uz bibliotēku, lai atrast kādu grāmatu, kur ir vairāk informācijas, tad patiesībā šobrīd tas viss jau ir realizēts un absolūti nekur nav jāiet, jo tu vienkārši izmantojot internetu vari piekļūt tiem resursiem, kas ir nepieciešami. Turklāt, ja sanāk, varbūt bija problēma ar to, kā to visu padarīt par biznesu, tātad, kā es labi saprotu, grāmata ir, ja grāmata tiek izdota, kāds par to maksā, un attiecīgi saņemšas autors, tad arī šobrīd, arī šī lieta, protams, ir atrisināta, ir iespēja savus produktus, patiesībā tīkla starpniecību tirdot, un līdz ar to šīs visas tehnoloģijas patiesībā attīst visas šīs e-vides arī aizvien tālāk. Es domāju, ka nevienam nav svešojas iedziens Skype, bet sevišķi ņemot vairāk Latvijas imigrāciju. Rezultātā daudzi Latvijā palikušie sazinās ar ārzemēs dzīvojošiem ar Skype palīdzību, tātad videokonferences faktiski ir kļuvušas par normālu ikdienas procesu, un tas vairs nav nekas pārdabīgs vai tikai šaurai biznesa kategorijai piederīgs. Teikšu vēl vairāk. Es nezinu, cik jums ir liela saistība ar lauksaimniecību, bet patiesībā lauksaimniecībā izmantotie traktori jau ir ar pieslēgtu internetu. Ja? Tātad cilvēks sēž kabīnē un viņa tehnika sazinās visdrīzāk ar īpašnieku un ir redzams, cik daudz hektāru ir apsēta, cik daudz kādās proporcijās varbūt mēslojums tiek izsmidzināts un tā tālāk. Tad patiesībā nu, tas liekas ārpats kaut kāds, vai ne? Mežrūpniecība tieši tas pats, tātad tās tehnikas lielās, kas mūsu mežos brauc un zāģē kokus, arī tur ir iekšā internets un tiek sūtīta e-pasta un sazinās ar šo te tehniku operators, tātad, kā es saku, saviem audzēkņiem, jau traktoristam ir nepieciešams iemaņas strādāt ar datoru. Tu vairs nevar būt tikai no vienīgi līdz datoru, no traktoru vadītājs. Savukārt, ja mēs skatāmies vēsturē, ja, teiksim, Latvijā varbūt 30 gadu vēsturi, tā varētu būt pasaulē, varbūt vairāk, varbūt mazāk. Vai mūsdienās vairs ir iespējama vispār darbība bez datortehnikas, bez interneta?
Protams, ka tas ir iespējams, ja? Nav nekādas problēmas arī strādāt, bet tad ir jautājums, cik tas ir kvalitatīvi, cik tas ir, cik ātri jūs varat iet uz priekšu, cik daudz cilvēks jūs varat sasniegt, ja jūs neizmantojat šo tehniku. Man mazliet atceramies vēsturi, man būs vēl šis tas nav vēstures, tātad, ja mēs paskatāmies vēsturiski, tad pirms pat gadiem pieciem portatīvais dators. Nu, tā bija diezgan ekskluzīva lieta. Nu, varbūt, kad jums bija, ar to es sasveic, bet pirms 10 gadiem tādā gadījumā jau varētu būt stipri reti kuram, ne portatīvais dators. Projektors, nu, tas jau kaut kas stipri ekskluzīvs, jā, vairāk tūkstošu latu vērts aparāts. Tad šobrīd cilvēki mājās ar projektoru. Tātad tehnoloģijas attīstās ļoti strauji, un šobrīd ir pat telefoni, kuros ir iebūvēti projektori. Ja? Tāds telefons ir nopērkams, tātad telefons, kurš uz sienas var projicēt attēlu. Tad, kā mēs saprotam, tehnoloģijas iet uz priekšu, un šis jaukais kungs, kurš kaut ko rakst, patiesībā ir no zudušās profesijas, tātad mašīna rakstītājs, kā tāda profesija principā ir izzudusi. Vesela, teiksim, nozare, kas ir izzudusi tikai tāpēc, ka tehnoloģijas attīstās, un tas nav absolūti vienīgais cilvēks, kurš ir zaudējis savu profesiju. Mūsdienās internets ir pat ledusskapi, ja? Tātad ir ledusskapi, kuros ir iespēja ar displeju palīdzību pasūtīt internetā produktus, un mēs gaidām principā to brīdi, kad viņš sāks pēc mūsu sastādītās programmas mūs apkalpot beidzot, ne? Iespējams, ka tas drīz arī pienāks, es to lai zinu, ne? Bet Latvijā varbūt tas ir mazāk izplatīts, bet ārzemēs tiešām ir iespēja šo leduskapi caur internetu saslēgt ar kādu lielveikalu, no kuru viņš attiecīgi paskatīsies, ja jums piens iet uz beigām, tad jāsāk pasūtīt piens, ne? Vai pienam ir derīgi un termiņš beidzies. Nu, protams, tas mums šobrīd ir humors, bet kas to lai zina, ja mēs skatāmies fantastikas filmus, tad tur tas viss noteikti jālikā, ne? Tad varbūt, ka kādam paliek no tā baida, bet nav ko baidīties, gala galā ir kāds lietas, kas aizies pareizajā virzienā un ir tāds, kas atmirs. Mūsdienās Latvijā ir 3G internets, nu, nevarētu teikt, ka pilnībā nosakts, bet vismaz lielākajās pilsētās absolūti. Tātad, ja vien jūs esat izvēlējušies pareizos arī mobilo telefonu operators, tādā gadījumā visdrīzāk jums internets telefonā nu jau ir stipri neierobežots, un tas nozīmē, ka ņemot vērā Latvijas samērā plakanu reliefu, tad varētu teikt, ka jebkur, kur jūs esat, jums jau ir internets līdzi. Mums vēl soli lielākus ātrumus 4G, kas varētu ienākt Latvijā un arī visā pasaulē, protams, un tas nozīmē, ka mums būs vēl vairāk informācijas, vēl tālāk no Rīgas un arī, protams, kad citu. Rūdas jautājums, vai mēs varam dzīvot bez elektrības? Nu, jāsaka tā, ka diezgan drūmi, jā, diezgan drūmi. Mēs varam dzīvot bez elektrības, mēs esam dzīvojuši kā cilvēki bez elektrības, bet, nu, tad mums jāatceras, ka gaisma, jā, tas mums tātad jāizslēdz, visa tehnika jāizslēdz. Galu galā, ja jums ir privāta māja vai varbūt daudzdzīvokļi, tad jūs tā daudzdzīvokļi mājā dzīvojat, tad jūs tā neaizdomājaties, bet patiesībā jāatsakās no ūdens, jāatsakās no gāzes, no cepeškrāsens, nu, no apkuras. Tas viss ir iespējams, kā jūs redzat, cilvēki dzīvo, bet tas nav komfortabli. Un galu galā mēs esam pieraduši jau pie kādām lietām, un mēs esam aizmirstuši arī citas lietas. Mēs tagad lēnām tāds renesans maizes cepšanai, ja, pateicoties mazām elektriskām kastītēm, kuras sabēr dažas lietas un maize tiek uzcept. Bet kurš no mums mācētu paņemt izveidījumus un uzcept tik tiešām krāsnī, ar malu kurināmā krāsnī. Un mazliet paspiltināsim, kurš no mums mācēs no graudiem tik līdz miltiem. Un vispār atrast tos graudus un izaudzēt tos graudus, ja? Tātad, patiesībā, mēs šajā gadījumā esam tik tālu atkarīgi no elektrības, ka elektrības būtības un, teiksim, to nozīmes atceramies tikai tad, kad viņi pazūd.
pietiek izbraukt šobrīd laikam uz Latviju aizbraukt, ja? Vēl kaut kāds lietus, ledus, un tad jūs varat izbaudīt, ko nozīmē dzīve bez elektrības. Tas ir diezgan apgrūtinoši mūsdienās. Tā kā mēs esam atkarīgi no elektrības, es atļaušos teikt, tikpat atkarīgi ir jaunieši no tehnoloģijām. Patiesības sakot, tikai mums ir šis te jēdziens, ka tās ir tehnoloģijas. Jūs paprasiet jauniešiem, vai viņi vispār lieto tehnoloģijas jēdzienu. Protams, ka nē. Viņiem tā ir dzīves sastāvdaļa. Mēs jau arī nešķirojam daudzas lietas, kas attiecās uz elektrību, vai teiksim, nu varbūt telefonu jomā mēs sazvanīties, vai teiksim, vienkārši sazināties, ja mēs runājam par šiem telefonu sakariem, mēs nešķirojam īpaši, vai tas ir mobilais tālrunis, stacionārais tālrunis, vai vienkārši tikšanās, pat ir, teiksim, sarunāšanās mums ir jēdziens, ka mēs kaut kādā veidā sarunājamies. Tad tieši tāpat ir ar šiem mazajiem skaistuļiem, ja, kuriem patiesībā šīs te tehnoloģijas nav kaut kas atrauc no viņu dzīves. Un ir arī viena blakne, jāsaka tā. Visi viņi lieto planšetes šeit, kā jūs labi redzat, bet planšetes ir samērā jauns produkts. Bet šie jaunieši tokošie, viņi izglītības sistēmā nonāks pēc krietni ilga laika. Ne? Viņi šobrīd labākajā gadījumā iet bērnārstā saucunajā, bet pārsvarā, teiksim, no šādā vecumā, jo tik tiešām tas varētu būt tas brīdis, kad viņi saskārušies tagad ar šīm te jaunajām tehnoloģijām, tad viņi ienāks izglītības sistēmā, no augstākajā vismas izglītības sistēmā pēc gadiem 17-18, un tad ir jautājums, vai tas, kā mēs ar viņiem komunicējam, ar studentiem šobrīd, vai tas derēs arī attiecībā uz šo paudzi. Tas ir diezgan filozofisks jautājums, un nav uz to vienīgumu pareizi atbildi, protams, jā? Ja? Bet nē, par to uzreiz šobrīd zavīties. Mazliet no atmiņas, mēģināsim atcerēties, kā tad mēs tik tālu esam nonākuši. Windows 95. Neieplūdīšu ļoti cīkās detaļās un neieplūdīšu tālā vēsturē, kad patiesībā viss varbūt sākās. Bet Windows 95, ja no nosaukuma jūs saprotat, tas ir 95. Gads, tātad 1995. Gada augusts, kad Microsoft korporācija prezentēja Windows 95. Faktiski tas bija viens no tādiem revolucionāriem, varbūt arī evolucionāriem stūra tādiem pagriezieniem, stūrakmeņiem, kad izmainījās vismaz no Microsoft puses šī te pieeja datoru lietošanai un daudz lietas kļūt daudz ērtākas. Ja šeit ir Apple fani lietotāji, tad varētu teikt, ka 95. Gadā beidzot Microsoft nokļūt tur, kur Apple jau bija sen. Bet katrā gadījumā tas bija brīdis, kad datoru lietošana kļūt daudz ērtāka, un pateicoties tam, ka tā kļūt daudz ērtāka, daudz vairāk cilvēku sāk lietot šo tehnoloģiju, un kā jūs saprot, jo vairāk ir lietotāji, jo vairāk ir pircēji, jo industrija iet straujāk uz priekšu. Un tā tas tiešām arī notika, bet ja mēs paskatāmies un pareiķinām tos gadus, tad tas ir 17 gadu atpakaļ. Citiem vārdiem sakot, 1995. Gadā tika prezentēts šis te Windows. Diez vai Latvijā tieši tajā gadā ļoti daudz cilvēku nopirka datorus ar jaunāko sistēmu. Latvijā noteikti bija kā pāris gadu varbūt nobīde, bet faktiski varētu uzskatīt, ka ap to gadu arī Latvijā strauji ienāca daudz vairāk datoru tehnikas, datoru lietotāji. Un ja mēs skatāmies uz tiem gadiem, tad ja tenī brīdī bērns tika nosēdināts pie datora, un tas jau bija dators, kur faktiski bērni jau varēja sēdināt un jau sēdināja cilvēki, tad jāsaka, ka tā digitālā, īstā digitālā paudze tuvojas augstskolē. Ja?
Paskatīsimies, kas tad tobrīd vēl bija aktuāls, ja? Mēģinu atcerēties savu 75. Gadā. Tātad datora cena 40 lati, nu, patiesībā tas ir kaut kas līdzīgi kā tagad datora cena. Vienīgi atšķirība vidējā darba alga pēc centrālās statistikas biroja datiem bija 121 lats. Es paskatījos, tur tā rakstīts 121, man pašam tā pat neticējās, bet 121 lats neto darba alga. Tātad tas nozīmē, ka tāds vidējais darba cilvēks vairākus mēnešus vajadzēja krāt, lai pat tīri visu augu iztērējot datoram varētu to tikai nopirkt. Savukārt pedagogi ar augstāku izglītību 45 lati par līgumu. Tātad pavisam skumja situācija. Te var pārmest kādiem varbūt dižgariem, kāpēc mums ir problēmas izglītībā. Nu, tur vienkārši tāpēc, ka jūs jau toreiz nosētinājāt pedagogus uz 45 lati līgumu un viņam vajadzēja 10 mēnešu krāt vai nopirkt datoru. Nu, bet, kā jūs labi zinat, ir daži absolūti pensionāri, kuri tomēr saņem 10 tūkstoši latus mēnesī, tā kā varēja kāds arī atļauties tehniku. Kas attiecās uz šīm te virtuālajām mājām? Es viņus saukšu tā. Tātad virtuālā realitāte un reālā realitāte, iekšu mūsu dzīve, jau ir saplūdus kopā un patiesībā latviski ir radies jauns jēdziens draugoties, ja? Nevis draudzēties, bet draugoties. Faktiski jaunieši draudzējas uztur attiecības, izmantojot sociālos portālus. Latvijā tas ir populārākais, protams, draugiem LV, bet tāda, protams, ir arī ārzemēs citi. Un Latvija ir viena no tām retajām, es vairs neatceros, cik tur ir tās valsts pasaulē, kāds 3 vai 4, kur Facebook lietotāji ir mazāk nekā kaut kādu lokālo lietotāju, lokālo šo sociālo tīklu. Viņi šeit tiekās, nosacīt virtuāli tiekās, sarunājas, apspriež, apmainās ar informāciju, sūt datnes viens otram, iespējams pareizās atbildes vai arī tieši otrādāk nepareizās, apspriež mūs, plāno kādas citas aktivitātes. Nevelti kādās vairāk diktatoriskās valstīs arī šādā sadaucās par to, cik daudz tas Twitter tiek izmantots, vai tik gadījumā tur netiek plānots kaut kas pretvalstis, kāda apvērsuma. Un citas varbūt kādam trausmīgas lietas. Un šī brīdī varētu rasties jautājums, nu, kāda būs izglītības nākotne, ja, uz kuriem tad mēs ejam. Patiesību sakot, neviens jau nevar atbildēt, vai ne? Mums ir liela cerība, ka 21. Decembris visu atrisinās, vai ne? Bet es domāju, ka nekas nenokritīs, nekas neuzsprāks, un 22. Decembris pienāks, un uz darbu būs tik un tā jāiet. Un kādam tie kredīti būs jāmaksā, kurš ir paņēmis, un nekas neatrisinās. Bet skaidrs ir tendences, jā, roboti ienākas atdzīvē, gribam mēs to vai nē, mašīnas kļūst inteliģentāks, vēl šodien laikam lasīju, kad Volvo turpina izstrādāt automašīnu, kas pati brauks un pati vadīs, nu, tas jau patiesībā ir sen zināms, ka viņi to izstrādā, bet nu, laikam atkal ir kaut kāds solis uz priekšu, kad šī te automašīna pati brauc, pati stūrē, pati vada un pati domā. Es pieļauju domu, ka tāds būs daudz vairāk ierīces. Varbūt esat dzirdējuši, ka mūsdienu moderno iznīcinātā lidmašīnu piloti bez datortehnikas šo lidmašīnu nevarētu noturēt gaisā, jo bez fizikas likumiem lidmašīnas ir tā uzbūvētas, ka viņām nevajadzētu tik vienkārši turēties gaisā. Tur ir ļoti daudz dažādas sensori, dažādas tehnikas, kas to visu nodrošina. Un tādēļ mēs ar to sadzīvojam un mēs pat daļai par to aizmirstam. Varbūt, kad no klātesošajiem nav daudziem mājās kādas inteliģentās ierīces, kuras atkarībā no tā, vai jūs esat ienācis telpā, ieslēdz siltumu vairāk vai mazāk atslēdz, bet patiesībā tas viss ir pieejams, ir tāds gudrās mājās, tas viss ir iespējams
kopā saslēgt vienā sistēmā, un tu tiešām rodas tādu, nu, mazliet tiem baži, ja, mana māja dzīvos, un viņi mani nelaidīs vairs iekšā, tāpēc, ka es slikti uzvedos vai nesakārtoju savu istabu. Nu, šis te mazais robotiņš darēja risinās to lietu, ja, robots staigās apkārt un arī slaucīs to grīdi. Tādi jau starp citu, protams, nopērkami, varbūt zinat, un šobrīd jau tas patiesībā nav tik ārprātīgi. Lielas cipars ir 2-3 simti un mazais rūķis tagad pa māju visu laiku sūk. Ne? Es gribētu sagaidīt to brīdi, kad Latvijas laukas varētu tāds pļaut zāli, ja? Jo dažreiz tās zāles pļaušana ir sagādājama reālas grūtības. Bet esot, es neesmu redzējis darbībā, jo man ir bažas, ko darīt tie kurmas. Ja, tad tā kā varētu būt, ka darbāzīsies, bet nu, kas to lai zina. Ienāk 3D kino, 3D industrija. Pagaidām ir grūti pateikt, vai tā industrija spēs noturēties, kādā gadījumā kino sfērā viņa viennozīmīgi ienāk, jo vienkārši mājās visiem ir tik laba tehnika, kad nupriškam iet uz kino. Līdz ar to cilvēki ir spiest domāt un iet uz priekšu. Ir parādījušies jēdzieni 4D un 5D un tā tālāk, tagad ir filozofisks jautājums, kas mums ir dimensija, ja? Bet nu, ir kinoteātra, kur krata krēslu un pūš dūmus un varbūt mazliet izsmidzina kādu šķidrumu, lai liktos, ja tik tiešām esat trāpījuši ūdenī vai kāds smakas palēja, bet jautājums ir, vai tas nonāks līdz mājām, vai tas nonāks līdz augstskolē, nu, uz to mēs nevaram šobrīd atbildēt, bet ņemot vērā tendences, var gadīties, ka tas viss notiks ļoti strauji un vienā brīdī tas viss jau būs. Šobrīd es gribu jums parādīt vienu video fragmentu no pārraides saslēguma stundu, kur es pieļauju domu, ka lielākā daļa no jums ir skatījusies. Jo tur bija runa par ķīļa izdarībām un plāniem un tā tālāk. Es nerādīšu jums vispār, nevajag satraukties, tikai mazi fragmenti. Un man vienkārši iespiedās atmiņā tas, ko šis jaunais teica.